Daļai pacientu nonākot slimnīcā nav izprotams, kāpēc ārstniecības iestādē viņiem ap roku uzliek aproci ar personas datiem. Tas ir ārkārtīgi svarīgi, lai medicīnas personāls zinātu, ka ārstēšanu saņems tieši pareizais pacients, nevis kāds cits ar tādu pašu vārdu vai, piemēram, līdzīgu apģērbu. Lai tik pašsaprotama lieta kā pacienta identifikācija nekļūtu par lieku nesaprašanās iemeslu, šodien tos izskaidrojam arī plašāk sižeta sērijā par pacientu tiesībām. Mēs jau neesam unikāli savu vārdu uzvārdu. Protams, ka ir vārdi, kuri ir unikālāki un kuri ne, bet tās mūsu ārējās pazīmes, tas, ka mēs esam sievietes, tad ir milzīga sieviešu grupa, tad ir vīrieši ar bārdu, sievietes ar īsiem matiem vai gariem matiem, un tās visas pazīmes nav drošas. Ja es atsaukšos kādam, piemēram, studentam vai savam kolēģiem, reku mani sagatavot zāles, aiz ielētai pacientei, kurai tur tie rozā mati, un ies pirmajā palātā, kur viņa zinās, ka ir pacienti ar rozā matiem. Bet ja tā pacienta, kur domā, es ir citā palātā, tādēļ tiek lietots pacienta identifikācijas aproces. Un tāds ļoti, ļoti labs princips, lai izslēgtu kļūdas iespējamību, ka es ne tam pacientam ielaižu kaut ko citu vai uztaisu izmeklējumu, kas šim pacientam nav paredzēts, ir, ja pacients ir spējis atbildēt, tad viņam pašam jautāt, kā tevi sauc? Tad atvērtu jautājumu, nosauc lūdzu savu vārdu uzvārdu, tad es salīdzinu tiem saviem dokumentiem, kuri man ir pieejami. Vai, un otra lieta, kas obligāti jānoskaidro, ir vai nu pacienta dzimšanas datums vai slimnīcas vēstures numurs, kas vienmēr rakstīts uz tās aproces. Tad jābūt vismaz divām lietām, kuras sakrīt manā un pacienta dokumentācijā vai galvā, lai es varētu darīt to manipulāciju, kur man jādara. Labas prakses principu gadījumā mēs jautājam, lūdzu nosauciet savu vārdu uzvārdu dzimšanas datumu. To es salīdzinu ar saviem dokumentiem. Un savukārt pacients nav spējīgs, tad to var izdarīt tuvinieks. Tad mums ir vēlreiz arī tuvinieka loma ļoti svarīga šeit. Un, ja to nedara tuvinieks, tad es varu pienākt un pastīties to, kas rakstīts pacienta aprocē, arī salīdzināt saviem dokumentiem un tādējādi pārliecināties, ka tas ir tas cilvēks, ar kuru man vajag strādāt. Bez tā nav patiesībā iedomājama droša aprūpe, ja mēs nezinām, kuram pacientam mēs esam ielaiduši un kāpēc mēs esam ielaiduši. Un tad šī identifikācijas pārbaude, zinošs pacients par to, kāda terapija viņam ir jāsaņem, ir ļoti liela iespējamība, ka mēs nekļūdīsimies nejaušības dēļ, nevis tāpēc, ka mēs neprastu, bet medicīnā pastāv daudz nejaušības, daudz varbūtības kaut ko sajaukt, ka izdarīsim kaut ko ne tā, kā vajadzētu.